Kāda loma bija iekšpartijiskai sašķeltībai 4. Saraksta vājajam veikumam Saeimas vēlēšanās? Es iedziļināšos šajā jautājumā un pie viena turpināšu ar Project Zomboid CDDA izaicinājumu. Tātad jau no paša sākuma, kad Edgars Krāmiņš paziņoja pa tā saraksta veidošanu, tas viss tika virzīts uz priekšu kā tāds atvērts projekts, kur faktiski var pienākt klāt dažādi cilvēki, pat no dažādām partijām, no dažādām organizācijām. Un faktiski tā ideja bija uz priekšu virzīt neatkarīgo sarakstu. Tas tik tiešām tā arī notika. Un uz tā saraksta nonāca tiešām ļoti krāšņs spektrs ar dažādi orientētiem cilvēkiem, ar dažādiem politiskiem priekšstatiem. Bet kampaņas laikā tas ātri vien noveda pie problēmām. Uz viena un tā paša saraksta esoši cilvēki stāstīja dažādas lietas. Pat ja gana bieži kādam cilvēkam iepatiktos kāds uz saraksta esošu politiķis, un viņš tiešām būtu gatavs balsot par šo politiķi, tad kāds cits saraksta politiķis ar ļoti atšķirīgiem uzskatiem šo vēlmi atbalstīt politiķi varēja ātri vien izdzēst. Faktiski jebkurš, kam bija vēlme iegūt vairāk detalizētu informāciju par kandidātiem, ātri vien, meklējot internetā, varēja secināt, ka faktiski pastāv ļoti liela sašķeltība uz saraksta. No vienas puses bija cilvēki, kuri bija ļoti skeptiski noskaņoti pret Kremļa ietekmi Latvijā, pret visādām krieviskajām ietekmēm. No otras puses bija cilvēki, kuri pat apzināti veidoja saturu krievu valodā un daļu aģitācijas īstenoja krieviski. Un attiecīgi tas saraksts radīja tādu haotisku iespaidu. Tas 4. Saraksta piedāvājums pēc savas būtības nekādi neradīja vēlētājiem priekšstatu, ka mēs esam organizēta komanda, kas spējas 4 gadus kopā kā komanda nostrādāt. Pat man personīgi bija ļoti lieli iebildumi pret dažādiem citiem uz 4. Saraksta esošiem kandidātiem. Un tāpēc es apzināti nekur necentos izcelt Tautas kalpi Latvijai logo un uz savām skrejlapām arī nerunāju pa pāriem kandidātiem. Vienā samārā garā video es apskatīju visus saraksta esošos kandidātus, bet man nācās pa daudziem kandidātiem teikt sliktas lietas, jo es jau ilgstoši esmu izteicies ļoti kritiski pa Krievijas ietekmi un dažādi kandidāti uz saraksta centās izcelties ar absolūti pretējiem izteikumiem un izgājieniem. Tieši laikā, kad Krievija ļoti agresīvi karo Ukrainā un uzvedas aizvien neparedzamāk, cilvēki nebija gatavi ielaisties uz šādu politisko piedāvājumu. Jo no mūsu partijas puses tieši šai svarīgajā jautājumā nebija skaidra un stabila pozīcija. Gluži otrādi, mums šai jautājumā bija ļoti liela sašķeltība. Un attiecīgi pastāvēja ļoti pamatotas bažas vēlētāju vidū, kuras faktiski pat nebija iespējams atspēkot, ka
tur var iznākt kaut kāds ekstrēms variants. Var sanākt, ka cilvēks, kas vēlas tādu stingrāku nostāju pret Krieviju, kurš vēlas izlēmīgus soļus Latvijas aizsardzībai, galu galā var ar savu balsti iekšā Saeimā iebīdīt kādu politiķi, kas ir samērā prokrieviski noskaņots. Un no otras puses arī balsojot pa prokrieviskākiem politiķiem uz saraksta varētu sanākt, ka beigās iekšā tiek politiķi, kuri nemaz neaizstāv tās visas prokrieviskās idejas. Attiecīgi, tas ceturtā saraksta politiskais piedāvājums bija samērā riskants. Un laikos, kad cilvēki vēlas stabilitāti un drošību, kad viņi vēlas paredzamību un vienotas komandas pie valsts grožiem, tautas kalpi Latvijai, saraksta piedāvājums bija galīgi garām. Un tur faktiski arī nebūtu neko izmainījis tas, ja es būtu bijis aktīvāks, ja es būtu izplatījis vairāk skrējlapas un tā tālāk. Visas šīs problēmas, kuras ļoti pamatoti aizbaidītu prom lielu daļu vēlētāju, pastāvētu pat, ja pēdējos divus mēnešus katru dienu es vidēji politikai būtu veltījis 7 stundas laika. Krietni apjomīgākai laika investēšanai vajadzēja notikt jau kopš pagājušā gada augusta, kad es uzsāku Saeimas vēlēšanu kampaņu. Jau laikus man vajadzēja daudz aktīvāk ņemties, lai sapulcinātu lielāku atbalstītāju loku, un tad ar tādu loku es varbūt tomēr būtu varējis startēt kā progresīvo pirātu jumniecību zem savu karogu. Startēšana Saeimas vēlēšanā no 4. Saraksta man ļoti spilgti un gaiši izgaismoja to, kāpēc Latvijā nav nekādi neatkarīgie saraksti. Faktiski pats no iekšienes ļoti skaidri redzēju, kā iekšējas domstarpības samaitā politisko piedāvājumu un atbaida vēlētāju. Tāpēc arī Latvijas Saeimas vēsturē neatkarīgie saraksti pat tiekot iekšā nav spējuši noturēt politisko varu. Paldies, ka skatījāties!